Nu, tev jau priekšu. Tu domā, mēs ir no stikla? No stikļas nav. Palūk, es ir no zīda. Nē, no stikla. Tu neesi. Nu, man tie nav tā kaut, es jau tev jau nepārst. Tu pašies tā, man skaits. Tas nav nekas. Viss pirms to sadzis mūs, būt kā atradīze. Tagad viss kumtā iet. Un tā tev vajag vaiši šeļot un kovēt. Un zeltas kurpes. Vai, tev pamatīt ķepi. Kā numurs mēsā? 44 plus? 40 astur. O, Dievs, tā, tad zeltā kurpē nav. 44, nē, 45. Man. Jā, vai glāzi ir baltā? Nu, jā, to pašu.
Jā,